Re, viss ēters ir te! Administratīvā rajona tiesa šodien noraidījusi pirmo pieteikumu lietā, kurā apstrīdēts valdības rīkojums par sabiedriskajā sektorā strādājošo vakcinēšanu. Tiesā pārsūdzētais rīkojums paredz, ka valsts un pašvaldību darbinieki no 15. novembra savus darba pienākumus var veikt tikai tad, ja viņiem ir Covid sertifikāts. Šo prasību tiesā apstrīdēja labklājības ministrijas ierēdne Sandra Rucka kopā ar savu vīru, kurš ir sabiedriskā transporta šoferis un meitu, kas strādā bērnudārzā. Prasība vakcinēties attiecas uz visu ģimeni. Izskatot lietu, tiesa secināja, ka prasība vakcinēties ierobežo privātpersonu tiesības, taču šajā gadījumā ierobežojumi ir pamatoti, samērīgi un tiem ir leģitīms mērķis. Kā leģitīmais mērķis tika atzīts neatliekam sociāla vajadzība aizsargāt citu cilvēku tiesības, tas ir infekcijas izplatības ierobežošana, un vienlaikus sabiedrības interesēs nodrošināt arī svarīgu valsts funkciju un pakalpojumu nepārtrauktību. Spriedumu mēnešu laikā var pārsūdzēt administratīvajā apgabaltiesā. Administratīvajā tiesā jau iesniegti 165 pieteikumi pret prasību vakcinēties sabiedriskajā sektorā.